Jums ir, es pareizi atceros, jums ir 90 gadi jau pilni. Jā, tā ir. Kā jūs uzturat tik labu formu un vai jūs nebaidaties no Covida, kurš tagad tādus cilvēkus liek pie zemes? Nav ko baidīties man. Tas ir labs, jā. Ot īstībā, jā. Es arī nesaprotu tos cilvēks, kuriem ir pār pa 100 gadi. Ot, no kā jūs tieši baidaties? Kāpēc jums jāpoties? Kāpēc tas jums ir jādara? Nu? Vai jūs atbalstat vakcināciju Latvijā? Es vispār principā esmu pret visām vakcinācijām. Ja neviens nezina, ko var tev ievakcinēt zem ādas. Es nedomāju, ka es kāds prāvietis būšu vai kaut ko nezinu, ko tur atklās. Bet dzīvot pēc savas sirdsapziņas un galvenais arī tomēr neļauties ar šitām vakcinācijām pārāk, jo nevar zināt, ko šīs vakcinācijas var cilvēkā ķermenī, teiksim, izdarīt. Varbūt ietaisīs tādu vakcināciju, ka izmainīs DNS cilvēkā. Un tad tas vairs nebūs īsts cilvēks. Tā kā šai ziņā es nekādā ziņā pats personīgi es nekur neiešu un neļaušu sevi vakcinēt. Liels prieks, ka ir tādi cilvēki, kas pastāv par savu viedokli vēl ar vienu. Jo šobrīd lielākā daļa sabiedrības iet vienkārši to ceļu, kas ir vieglāks. Un ja valdība uzspiež vakcīnas, tad viņi domā, labi, necīnīšos, iešu. Ja valdība uzspiež geju praidus par Rīgu, atvainojiet, ja? Tad cilvēki, labi, lai ir, lai viņiem arī tiek. Tas, man liekas, nav normāli. Te jāturās arī, jāsaka, jo cīņa beidzot, cīņa ir starp debesīm un elli, starp Dieva, kā saka, pasauli un pretējo. Mums jādzīvo normāli un nepaļauties šitām, kā viņi tur ar tās to, vakcināciju taisīs, kādas tur kampaņas vai tur. Es domāju, ka nenonāks pie tā, ka pateiks, ka obligāti vajadzīgs. Arī tad, ja pateikt obligāti, arī tomēr katram ir brīvā izvēle cilvēkam un nevienam nevar uzspiest. Es jums pateikšu, valsts armijā ir pavēle izdota, ka visiem karavīriem ir obligāti jāpoties. Savādāk viņam jāiet prom no armijas. Vai tas ir normāli? Tāda ir jāiet projām no armijas arī. Ja jau tā. Bet tagad valdība runā par nākošo soli visiem skolotājiem un medicīnas darbiniekiem, arī par cik viņiem ir liela saskarsme ar cilvēkiem, obligāti, iespējams, viņi tā pieņems šonedēļ, viņi lemj, valdības sēdē, skatījos pagājušās nedēļas, par to, ka mediķiem un skolotājiem būs obligātas vakcīnas, šīs nepārbaudītās vakcīnas, kuras ir, starp citu, pilnīgi savādākas nekā iepriekšējās, šīs ir pilnīgi tādas, pilnīgi cita tipa. Tas ir netaisnīgs lēmums. Cilvēkiem uzspies to, ko viņi negrib.
Ja kurš vēlēsies, nu lai dara. Bet tā pateikt, ka tai šķirai, vai tie būtu skolotāji vai kādi citi, ka tiem tas obligāti jādara, to neviens nedrīkstētu pieprasīt. Un katram jāļaut brīvībā cilvēku. Jā, tā ir. Tā ir pilnībā piekrītam. Un liela sabiedrības daļa šobrīd ir vienisprātis ar jūsu viedokļiem, arī es. Un es domāju, ka mans sūtījums uz šīs zemes ir atvērt cilvēkiem vairāk acis par to, ka nav tas vienīgais viedoklis no valdības visos jautājumos, kurš ir pareizs. Un iespējams, ka viņi kļūdās ar to uzspiešanu. Tā kā cilvēkam jāļauj brīva izvēle. Ja Dievs ir devis cilvēkam brīvību, tad nedrīkst viņu ierobežot. Viņš atbildēs par savu brīvību. Katrs. Tāda mana doma un tāda mana pārliecība. Zelta vārdi. Zelta vārdi un pats galvenais, ja, ka šo zelta vārdus neviens nesaka mūsu tautai. Es uzskatu, tas ir liela vienkārši nolaidība no to žurnālistu, kuri sauc sevi par žurnālistiem, ka viņi neatnāk pie godājumu visas tautas mīlēt cilvēku un neuzprasa viņa viedokli. Un ja tas viedoklis parādītos kaut kur, es domāju, tautā aizdomātos. Paldies starp citu par to, ka tas bija liels pagodinājums mums. Paldies Eminence par to, ka uzaicinājāt arī uz kopējām pusdienām. Tas man bija pārsteigums, es nezināju, ka mēs sēdēsim pie viena galda. Es ļoti esmu pagodināts un aizkustināts par to. Un bija ļoti garšīgi, bija ļoti garšīgi. Jā, liels paldies, Eminence. Par vārdu sakot, mēs dzīvojam normāli. Un katram ir jābūt brīvam cilvēkam un izvēles rīcībai. Un nekādas obligātas, teiksim, potes vai kaut kādas nedrīkst uzspiest cilvēkiem. Vecs jau es esmu, neviens tādu patīks, ka... Beidziet, es redzēju, kā jūs uz trešo stāvu uzkāpāt kādā tempā. Es padomāju, zinat, mana aizsitās tās elpa, viņš uzskrēja uz trešo stāvu. Vienkārši uzlidoja Eminence 90 gadi. Viņš uzskrēja tik ātri, ka es skrēju pakaļ un sēdus, pagaidiet, un man elpa, un es esmu sportisks, es dejoju katru dienu, man bišku bija elpa tāda. Es skatījos uz Eminenci, a viņš normāli jau durvis slēdz vaļā. Tā bija. Kā jūs tādu formu, jums ir, es pareizi atceros, jums ir 90 gadi jau pilni. Jā, tā ir. Kā jūs uzturat tik labu formu, vai jūs nebaidaties no Covida, kurš tagad tādus cilvēkus liek pie zemes? Nav ko baidīties man. Tas ir labs, jā. Ot īstībā, jā. Es arī nesaprotu tos cilvēks, kuriem ir pār pa 100 gadi. Ot, no kā jūs tieši baidaties? Kāpēc jums jāpoties? Kāpēc tas jums ir jādara? Nu? Jā. O, jā. Bet dzirdējāt arī to, ka tagad nevarēs braukāt pa Eiropu, ja nebūs pote vai tests, un viņi uztaisīs tādu vēl vienu pasi, kas saucās zaļā pasi, kas būs telefonā elektroniski vai arī vēl kādā citā veidā. Un visa Eiropas Savienība lemj pa to, ka nu, nevarēs bez šīs te pases vēl vienas ceļot starp valstīm. Vai tas neierobežo mūsu nu, kustības brīvību? Nu tā izskatās. Ja tā iztaisīs, tad tā būs. Tad tiem, kuri turēsies citas pārliecības cilvēki, viņi jau zināmajā mērā būs ierobežoti. Ar vārdu sakot, kaut kādā diktatūra taisa. Jā, padomju Savienība pat nebija tādas diktatūras. Jā.
Tas ir šausmīgi vienkārši. Mēs visi, vēl esam jauns cilvēks, es vienkārši jau ļoti labi atceros, jā. Kad kādreiz es biju tur KGB uzskaitē par to, kas stāstīja, ka padomju armija atnāca un atņēma maniem vectētiņiem, vecmāmiņai lopus un visu pārējo, viņi tur pēc tam nezināja, ko ēst vispār, nebija ko ēst. Un tas par to pārliecību es tur atceros, vēl rakstīju paskaidrojumus 11. klasē. Man tur sauc un teica, ko tev ģimenē tā runā. Un šoreiz vispār mums jau nav nekādas vārda brīvības pilnīgi. Ja mēs to sakam, piemēram, tagad mēs to runājam atklāti, ja, tad mēs, nu, piedodiet man, no mūsu valdošās puses, mēs esam valsts ienaidnieki. Nu, vai tad mēs esam valsts ienaidnieki? Nu, tik trākam. Nē, bet nu jā, īstenībā viņi, jā, viņi... Jā, viņi tā dara. Viņi pret mani ir ierosinājuši trīs lietas par to, ka es organizēju cilvēkus, kas ir pret vakcīnām un pret ierobežojumiem. Bet mēs jau neesam pret. Viņi tā to pavērsa. Mēs esam par brīvu izvēli attiecībā uz vakcīnu. Mēs neesam brīvi, mēs lūdzam, gribat potēties, bet nelieciet man ierobežojumus par to, ka es nepotējos. Jā. Es gribu braukt pie sava kaimiņa vai vēl kā drauga, kurš man uzticās. Nevar to ierobežot. Es gribu strādāt darbu, kurš man patīk ar cilvēkiem. Piemēram, es esmu deju treneris. Es tiekos daudz ar cilvēkiem jāatzīst. Bet es nepiekritīšu noteikumam, ka man ir jāpotējis, lai es varētu tikties ar cilvēkiem. Jā. Un es nezinu, kā ir arī baznīcas cilvēkiem, jo sanāk, jūs jau arī daudz tiekaties. Iedomājieties, ja nu viņi pieņem likumu, ka jums visiem ir jāpotējis, un ja jūs nepildat, jums apmēram nedrīkstat strādāt šajā jomā. Kā jūs uz to skatāties? To viņi nedrīkst. Bet ja viņi bet daudz ko nedrīkst, viņi to jau ir izdarījuši daudzās sfērās. Mēs rīkosamies pēc savas sirdsapziņas tādā gadījumā. Likums var būt arī pret Dievu, pret Dieva baušļiem. Mēs viņus mums jāklausa vairāk Dieva un Dieva baušļus nekā citus likumus. Dieva baušļi ir pamatā visiem normāliem likumiem. Un ja kādi likumi ir pretī, tiem tie nav derīgi. Kā jūs uzturat savu formā? Kāpēc jums ir tik laba forma 90 gados? Eminence. Es normāli dzīvoju. Tāpēc. Vienkārši veselīgu ēdienu ēdat. Nu, to, ko es redzēju, ko jums dod. Frikadelīts ar zupu, jums devā tītenīšas kaut kāds tur mērcītē burkānu, kompotiņu ar putukrējumu, ja tāds ļoti kvalitatīvs un mums tradicionāls ēdiens. Jā. A cikos jūs ceļaties no rīta? Drīkst pajautāt, no cikiem sākas jūsu darba diena? Cikos ceļaties un cikos ejat gulēt? Cik ir jūsu ieteikums? Es ceļos. Cikos? Sešos. Sešos, okei. Okay. Ļoti jau ārpārts. Septiņās jau jābūt baznīcā, dievkalpojums. Tā kā, bet vakarā ziņos, vakarā tad kā kur reizi, dažkārt es ielienu tur, kā saka, skatīties. Man tad nav noteikts. Vai es 10:00 vakarā vai 11:00 eju gulāt, kā kuru reizi. Bet... Cilvēki varētu pamācīties, tātad bišku ātrāk iet gulēt, jo bieži mēs jau grēkojam ar to un ejam pēc 12:00 gulēt. Un tad jūtamies nākošā dienā slikti, un tā diena vairs nav tik efektīva, un veselība arī samazinās. Nu, es jau pirms 12:00 man. Parasti, kad 11:00 aizēju, 10:11, tā. A sakiet, jūs esat nodzīvojis līdz 90 gadiem, kā jūs dzīves laikā vai nodarbojāties ar sportu, vai skraidīšana pa baznīcas trepēm jau bija liels sports, es nezinu? Īpaši sporta neesmu piekopis. Vienkārši normālas dzīves veids, nu un šeit, nu kas tā, staigāšana, ka es būtu
pa pilsētu vai teiksim, pa Daugavu malu būtu, tā es īpaši neeju tādās pastaigās, bet tikai mūsu, mans ceļš līdz baznīcai atpakaļ, pa trepēm uz augšu zēju un pa istabu. No viena loga līdz otram pārstaigāju. Ļoti pozitīvi. Galīgi tāds nekustīgs neesmu. Jā, protams. Tas ir ļoti svarīgi. Tas ir ļoti svarīgi. Es nezinu, varbūt, es zināt, es baznīcu lietās neesmu speciālis, varbūt es kā no tautas tādu vienkārši jautājumu. Jūsu dzīvē ir bijušas tādas lietas, ko citreiz nu, cilvēki lieto? Alkohols, cigaretes, vai drīkst mīlēt sievietes, vai tas varbūt, nu, ja gribat, varat neatbildēt, bet ļoti interesanti, jums dzīve ir jau ļoti veiksmīgi nodzīvot, dažiem būs interesanti to dzirdēt. Mums nosaka Dieva baušļi. Tātad starp tiem arī tev nebūs laulību pārkāpt un tev nebūs iekārot sievieti, otra sieva, otras cita cilvēka. Nu un ja cilvēki, kas laulājas, lūdzu, lai ģimeni dibina un lai dzīvo, bet tie, kas nelaulāti dzīvo, tiem tomēr jāietur šķīstība. Ko tas nozīmē? Es neesmu tas cilvēks, kas... Tas ir jāatsturās no seksuālas baudas. Nē, ak, Dievs, es nezinu, kā tas mūsu modernajā sabiedrībā iederās. Es varbūt, nu, es negribu jūs apvainot, bet reāli jaunieši ir aizskrējuši stipri priekšā šim jūsu ieteikumam. Man ļoti žēl, protams, bet nu, tā ir reālā dzīve, jūs saprotiet. Tā ir reālā atkrišana no Dieva, un viņu dzīve tāda ir, bet... Seksuālā dzīve ir no Dieva paredzēta laulība. Un ja tu neesi laulāts, tad tev arī tas seks ir zem grēka. Jā? Nu jā. Es sapratu jūsu pozīciju. Es gan jau, ka viņai man ir cits viedoklis, bet nu es laikam drīkstu būt ar savu viedoklu. Tas ir... Kristīgās baznīcas viedoklis. Jā, protams. Es tagad labāk saprotu. Nu jā, un pa tiem viedokļiem jau neviens nestāsta, jā. Ja mums, piemēram, tā visatļautība iet, nu, tādu, nu, min patiešām tādu augšgalu vienkārši, tā visatļautība, nu, nav tik laba, man tā liekas, jā. Un pa tām visām lietām, nu, mas ļoti runā. Visām lietām ir Dieva baušļi. Un Dieva baušļi jau... Sākas cilvēka iekšējā domas, viņa nostāja, ne tikai ārējai. Ārējais jau izpaužās tas, kāda viņa ir iekšējā dzīve. Bet Dieva baušļi aptver ir iekšējo un ārējo dzīvi. Tātad attiecās uz tādā dziļā veidā uz visiem. Bet tie ir visi patiesībā... Dieva baušļi ir ļoti normāli, un es domāju, ka arī lielākā daļa valstu likumi arī uz Dieva baušļiem balstās. Latvijā līdz šim arī ir balstījušās, bet tagad geju apvienības un partijas ir panākušas daudzas izmaiņas, piemēram to, ka lesbiešu pārī sieviete arī var saņemt tēva pabalstu, kas ir baigi jocīgi. Kā var būt tā, ka divas sievietes var saņemt tēva pabalstu. Man tas arī neliekas normāli. Jā. Un mūsu satversmē, starp citu, tas ir aizliegts, bet satversmes tiesa to ir interpretējusi savādāk. Un tagad rada spiedienu uz valdību, kurai bezmaz vai likums ir jāmaina. Tas ir nepareizi viņiem tā. Jā.
ja tagad normāli likumi vēl Latvijā, tad pie tā būtu jāturās. Citādi šitie ekstremisti kaut kādā veidā, ja viņi samērosies un teiksim, gūsu nobalsos parlamentā, tad izmainīs likumus un tad ir švakarieta. Viņi jau maina šobrīd, uz to arī iet, un tas ir tas, kas mums no vienas puses nepatīk. Nu, un ir kaut kāds labas lietas, jā, ko ekonomikā ir uzlabojuši sadarbībā, jā, starptautiskā tirdzniecībā, un Latvijai ir dažas labas lietas notikušas, bet uz to fona viņi piesedz arī tādas lietas, kas neatbilst mūsu Latvijas tradicionālajām ģimenes vērtībām. Jā, jā. Tas ir svarīga, ja viņi tomēr saglabātu to tradicionālo nostāju. Es izslēgšu.